Mēs ļoti priecājamies jūs šeit redzēt RISEBA biznesa tehnoloģiju mākslas augstskolā, kur šovakar mūs priecēs nevis Red Hot Chili Peppers, kas ir otrā Rīgas galā, bet citi ļoti pazīstami cilvēki. Un esam ļoti pateicīgi, ka atnākuši jūs esat uz lekciju Jaunas Ēras Līderis. Mani sauc Ivars, un es šeit te parādīšos tūmā skatuvē, lai pieteiktu kādu, lai pastāstītu, kas jādara, un tā tālāk. Kā arī sākotnē nedaudz patulkošu, jo arī tiem, kas nesaprot latviski, lai būtu saprotams, kas šeit notiekās. Добрый вечер, дамы и господа. Мы очень рады вас всех видеть здесь и в Высшей школе бизнеса, искусства и технологии RISEBA в лекции «Лидер новой эпохи». Меня зовут Иварс, и сегодня вечером я иногда здесь появлюсь, и чтобы объявить наших гостей и спикеров. Tātad, kas mūs šodien sagaida? Mūs šodien sagaida interesanti stāsti, interesantas lietas. Taču sākumā, lai varbūt nedaudz noskurinātos no ikdienas steigas un skriešanas un stresa, mūsu austiņas priecēs lieliskais ansamblis Lila Vara, kur jau lēnām ieņem savas vietas. Uzreiz pēc tam, bez nekādiem pieteikumiem, jūsu acis priecēs uz šiem diviem ekrāniem filmiņa. Filmiņies 15 minūtes, popkornam nav jēgas iet pakaļ, tas viss notiks ātri. Un lēnā garā mēs būsim nonākuši līdz mūsu saldajiem ēdienam, kad uz šīs skatuves kāps neviens cits kā Ričards Nesmits, jeb viņa svētība Bhakti Caitanya Swami. Tās mums tas plāniņš šodien ir. Тулить то pašu pastāstīšu krieviski, что мы сегодня ожидаем. Вначале с нежными и душевными мелодиями вечер и наше сердце будет согревать наш ансамбль Лила Вара, который уже занял свое место. Уже сразу после этого наши глаза будут радовать маленький фильм в течение 15 минут на этих больших экранах, один большой, другой маленький. И сразу после этого прибывает наш почетный гость Ричард Несмит или Bhakti Caitanya Swami, который будет давать лекцию по теме «Лидер новой эпохи». Viens maziņš lūgums noteikti pirms mēs sākam mūsu jauko vakaru ir pārliecināties, ka jūsu mobīlie telefoni ir izslēgti klusuma režīmā un netraucēs ne jums, ne jūsu kaimiņiem, ne arī группой. Перед тем, чем начинаем, у нас есть небольшая просьба выключить звук у ваших мобильных аппаратов, чтобы этот звук не мешал ни вам, ни вашим соседям и ни нашим почетным гостям. Kā arī, ja jums rodās jautājumi, ko jūs gribētu uzdot mūsu lektoram, aizmugurē, tur, kur spīd gaisma, amā pretī lūdzu pamaiet rociņu, tajā vietiņā, jā, stāv mazas lapiņas un pildspalvas, jūs varat droši uzrakstīt savu jautājumu un turpat arī atstāt. Tas lekcijas beigās tiks uzdots. Mutiskie jautājumi netiks tāda iespēja uzdot, tā kā jums ir jautājums, droši uzrakstiet. Если у вас появились вопросы и хотите задать ее лекторам, тогда, пожалуйста, заполните, напишите ее на строчке, которые там на столе в конце зала, и после лекции они будут заданы лекторам. По микрофону не будет такая возможность вопросов задать. Labi, esmu aizrunājies, Lila Varas ansamblītis jau nepacietībā gaida, tad lūksim viņus sākt ar kādu jauku melodiju. Ja jūs vēlaties īstenībā, un ja jums patīk tas, ko viņi nospēlē, jūs varat arī aplaudēt. Urā! Ансамбль Lila Vara. Пожалуйста. Be
samana korite shakati devonata jata jata tabedoga ibo harinama sukhe aparadha behata kameno kripa Latvia jana kritata horivenata shakti buddhihina avyati dina koro more atmasnata yogyata vichare kishu nahi pai tomara karuna sara karuna na hoile kandiya kandiya prana gara kibara guru dev Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna,
Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Каждая великая религиозная традиция в этом мире имеет свое святое место. Наука без религии не является полной. Религия без науки тоже. Они должны идти вместе. Шрила Прабхупада планировал беспрецедентный по масштабу проект, о подобном которому никто и никогда не пробовал даже мечтать. Храмов, подобных этому, не строили на протяжении сотен лет. Этот храм подобен сияющему драгоценному камню, равному которому нет во всем мире. Шрила Прабхупада хотел построить планетарий, потому что хотел доказать всему миру, что теория Большого Взрыва – нелепая ложь, и Кришна – действительная причина всех причин. Прямо сейчас мы стоим на земле, где скоро вырастут прекрасные сады, которые будут окружать огромный храм. Везде можно будет увидеть красивые пруды и пальмы, замечательные дорожки, великолепные деревья и цветочные клумбы. Храм ведического планетария – это нечто действительно потрясающее, потому что в истории человечества не было столь ошеломляющего проекта. Майпур – это дом для всех преданных. Именно здесь родился Чайтанья Махапрабху, поэтому здесь очень-очень легко получить милость. Молодые иностранцы окунулись в древнюю духовную традицию вайшнавов. Они узнали от Прабхупады из древних книг, что Шри Чайтанья, явившийся в 15 веке, являлся воплощением Господа Кришны.
Место рождения Господа Чайтаньи, Майпур, считается святым местом. Биография Господа Чайтаньи подробно рассказывает о том, что уже в юном возрасте он имел глубочайшие познания в духовной науке, а позже он стал святой личностью, у чьих стоп находили прибежище великие религиозные лидеры и великие цари того времени. Также Господь Чайтанья был религиозным реформатором, возглавившим первое движение гражданского неповиновения в Индии, противостоявшее кастовой системе. Он был великим социальным реформатором. Индийское общество во времена его жизни было раздроблено на части из-за кастовой системы, которая разделяла людей на классы. Однако Чайтанья Махапрабху устранил эти барьеры, заявив, что любовь к Богу должна быть доступна всем и каждому. Мы по-прежнему живем в мире, в котором не прекращаются социальные, этнические, расовые, религиозные конфликты. Однако послание Чайтаньи Махапрабху стоит выше всего этого. Оно гласит, что независимо от происхождения, ты прежде всего духовное существо, ты часть Бога. Мы все братья и сестры, в общем смысле мы должны быть едины и жить друг с другом в мире и согласии, понимая то общее, что связывает всех нас. И это знание как нельзя актуально в наше время. Мне посчастливилось быть вместе с Прабхупадой здесь, в Майпуре, в 1976 и 1977 году. Это было время, когда Прабхупада очень серьезно занимался развитием майпурского проекта, поэтому в то время он дал огромное количество наставлений, идей и вдохновения касаемо того, каким он видит этот большой храм. Он оставил огромное количество мелочей на доработку своим ученикам. Однако суть проекта, его основную идею, он видел очень ясно. Храм ведического планетария станет уникальным как внутренне, так и внешне. Команда художников и дизайнеров из разных стран разрабатывает декоративные детали дверей, окон, стен, потолков и алтаря. Материалы, которые будут использованы для воплощения этих идей, тщательно отбираются, чтобы все элементы были надежными, практичными и красивыми в течение многих и многих лет. В самом центре храма будет космическая модель, которая захватывающим образом будет демонстрировать посетителям различные области мироздания. В частности, там будет гигантская модель, демонстрирующая движение планетарных систем в соответствии с Шримад Бхагаватам. Также там будут стенды, объясняющие, как все это сопоставляется с доступными нашему взору движениями во Вселенной. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Майпур – это сердце и родина движения Санкиртаны. Это дом Чайтаньи Махапрабху. Это место, где духовный мир спустился в материальный и продолжает соприкасаться с нашим материальным миром. И тем самым наполняет нас духовной энергией. Особенно, когда мы воспеваем Харе Кришна Махамантру перед Панча-татвой. В храме будет построен самый большой в мире зал для киртана, площадью около 1,5 акров. Для тех, кто в жизни не видел ничего подобного, это особенно важно. Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama. Люди со всего мира будут приезжать сюда, в Майпур, и преподать к этому источнику настоящего образования и реального знания о цели человеческой жизни и о том, как реализовать данный нам потенциал. Идея, которую несет в себе этот непостижимый храм, стать катализатором, способствовать распространению милости Панча-татвы, просто привлекая намного большее число людей сюда. Господь Чайтанья пришел, чтобы дать основное послание — божественную любовь, которая и является движущей силой всего мира, всех и каждого.
So, past, present, future, you exist. The body changes. Is it not clear? That's clear. Yeah. So therefore, the conclusion that when he will not have this body, he will have another body. You are sitting here. If you don't sit here, you go. That does not mean you are sitting, opportunity is lost. You are sitting here, you sit somewhere. Similarly, the change of body is going on. Therefore, the conclusion is that after you give up this body, you will have another body, as you have already done. What is the difficulty to understand? The seeming difficulty is that while the body is different from that of a boy, Different body must be different. Therefore, that is called change of body. Unless it is a different body, what is the change? the memory is there of the boy, or the spirit is there. The memory, sometimes we may not remember. Just like this child, he may not have memory when he was very small, but you have got memory. When he was a small child, you are doing something, or he was playing with some cats and dogs, but he does not remember that. But you remember it. So, simply because he has forgotten, does that mean that the incidences were not present? So this argument is not very strong, because I cannot remember. You do not remember so many things. But the fact is this, that you are changing from this body to this body to this body. Therefore the conclusion should be, that after this body I will accept another body. And that's a fact. As you have accepted in this life from one body to another body, there is a process how to accept it. Similarly, under the same process, you accept another body when this body is no longer useful. Just like at night, you give up this body, you take your subtle body and you go to somewhere. You are sleeping in your room, but you are working in a different place. Don't you do that? So, because this body is still useful, therefore you come to back again this body, and in the morning you wake up with this body. So death means when this body is useless, you do not come to this body, you accept another body. This is called death. That subtle body takes you from this body to the womb of another mother by nature's direction, that this soul shall get this kind of body. So the soul is entered in the womb of another mother's body, and then the body is prepared by the mother's blood and flesh, and when the body is sufficiently capable of working itself, then it comes again and begins its work.
This is birth and death. The soul is eternal. Therefore, a sober man should think, why should I change my body? Why this trouble I shall take? That is human sense. If I am eternal, why not my eternal body? Eternal existence, why shall I die? This is human sense. Unless one comes to this understanding, is animal. Because animal, by nature's law, is going on. He does not know. Then a human form of body, when he understands that I'll have to change this body, I'll have to get another body, then the question is what kind of body I shall get. That is human intelligence. By nature's way, we are getting body, but that is on the selection of the nature according to my work. If I work like animal, I get animal body. If I work as demigod, I get demigod body. If I act as trees, then you get tree body. If you acted like dog, you get dog's body. Nature's way. Therefore you find so many varieties of body. This philosophy does not appeal. Nu ko, jauks video, vai ne? Kā arī mēs noteikti pasakām paldies Liela varas ansamblītim, uzgalvēsim vēlreiz, man liekas, ļoti labi nospēlēja. Un es jau redzu, ka mūsu godaviesis ir ieradies, un tātad lekcija būs angļu valodā ar paralēlu tulkojumu latviski. Krievvalodā tulkojums būs radiofrekvencē 87,5 FM. Lūdzu, izmantojiet, protams, tam austiņas, uz skaidruņiem nē. Un vēl viena lieta, tad jautājumi lektoram netiek uzdoti mutiski, bet rakstīti uz lapiņām, kuras atrodas zāles galā. Pēc lekcijas uzreiz var pateikt, ka būs visi tiks aicināti gaitanī uz mazu simbolisku cienestiņu un tēju, kā arī būs iespējams dabūt no lektora parakstu uz jaunākā rases izdevumu. Un tātad, es ar lielāko prieku piesaku Indijas Vrindāvanas augstākās izglītības Vaišnava institūta pasniedzējs, Starptautiskās Krišnas apziņas biedrības dibinātāja Ačārja, viņa dievišķās žēlastības Bhakti Caitanya Swami Prabhupādas māceklis, Starptautiskās Krišnas apziņas biedrības pilnvaroto padomes pārvaldes pārstāvis Latvijā, Ričards Taismits, ja viņa svētība Bhakti Caitanya Swami. Lūdzu, sagaidām ar aplausiem. Yes. You're welcome on the stage. Okay. Okay. Hare Krishna. Okay. How nice to be here with you. Ir jauki būt šeit kopā ar jums. Я не могу говорить что это? Латвийский? Latviski. Латвийский. Я не могу.
Prastīčamane. Atvainojiet, bet latviski es vēl neesmu iemācījies runāt. Inakta yamago gavarīt pārlaskīnā niočin. Dažreiz var runāt krieviski, bet ne pārāk. Ličičin ličavona niočin. Ipayatamo. Если вы не против, я буду говорить по-английски. Что вы Tāpēc, ja думаете? neiebilstat, runāšu angliski. Возможно? Да? Vai tā drīkst? Okay, so let's just... Well, I think you already had a bit of kirtan, didn't you? Nu, šķiet, ka sākumā bija nedaudz kirtana, vai ne? Kirtan yoga Kirtanas joga. was mainly Hare Krishna mantra. Vai galvenokārt Was bija it? Hare Krishna mantra? Okay, yeah. Maybe, how about now, a little something different? Kā būtu, ja tagad mēs padziedātu kaut ko citu? Let's see, let's just sing a little bhajan devotional song. If you know the words, you can join in, of course, in response. Nodziedāsim bhajan Dievam veltīt dziesmu, un ja jūs zinat, tad droši varat uz atbildi dziedāt līdzi. If you're not familiar with it, just listen and try and give your attention to it. Bet ja nezināt, tad vienkārši klausieties un centieties vērst savu uzmanību uz to. Okay, here we go. Jai Radha Madhava Kunja Bihare Kunja Bihare Jai Radha Madhava Kunja Bihare Gopijana Vallabha Girivaradhare Gopijana Vallabha Yamuna Tira
So, Hare Krishna, everyone. Again, how nice, very nice to be here with you all. We, part of our, может быть, они понимают английский? Anyway. Hare Krishna visiem vēlreiz. Okay. I know part of our the topics is about technology. Daļa no mūsu šīs dienas tēmas ir tehnoloģija. Technology and spiritual life. And you may have noticed I just pulled out a little computer
tehnoloģijas garīgā dzīvē, un jūs iespējams pamanījāt, kas tikko izvilka ārā nelielu datoru. So I guess technology, there's a place for technology. Tāpēc šķiet, ka tehnoloģija arī ir savs pielietojums. Yes to yes. Okay. So I think to begin, I am going to read a verse from Bhagavad Gita. Iesākumā es nolasīšu pantu no Bhagavad Gītas. Let's just see here. What is it now? Bhagavad Gita. Yeah. Okay. Bhagavad Gita, as it is. Translation and commentary by His Divine Grace, A.C. Bhaktivedanta Swami Prabhupada. Chapter 3, Karma Yoga, text 21. Bhagavad Gita, kāda tā ir, ar viņdošā žēlstības āča Bhaktivedanta Swami Prabhupada tulkojumiem skaidrojumiem. 3. nodaļa Karma Yoga, 21. pants. 21. This is a very famous verse in regard to leadership. Tas ir ļoti slavens pants attiecībā tieši uz līderību. Okay, so here we go. Well, first of all, let me just chant a prayer or two. Vispirms noskatīšu kādu lūkšanu. Nama Om Vishnu Padaya Krishna Prestaya Bhutale Shrimati Bhaktivedanta Swaminiti Namane Namaste Saraswati Deve Gauravani Pracharne Nirvishesha Shunyavadi Paschatyade Shatarne Jai Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadha Shivas Adi Gaura Bhakta Vrinda Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Vanchkalpatarubhyascha kripa sindhubhya evacha. Patitanam pavanebhyo vaishnavebhyo namo namaha. So Lord Krishna is speaking here in this verse. Šajā pantā runā kungs Krišna. Chapter 3, verse 21. Yad yad acharati shrestas tad eve taro jana sayat pramanam kurute lokastad anuvartate. And the translation. Whatever action a great man performs, common men follow. 3. nodaļas 21. pants. Tulkojums. Lai ko arī nedarītu dižens cilvēks, parastie cilvēki viņam seko. And whatever standards he sets by exemplary acts, all the world pursues. Lai kādus arī standartus ar savu rīcību, ar savu piemēru viņš neuzstādītu, tam seko visa pasaule. So we have a few topics kind of somewhat related put together here. Un šeit ir vairākas tēmas savstarpēji saistītas, kas ir saliktas kopā. How relevant is the ancient wisdom nowadays? Cik svarīgas ir senās gudrības mūsdienā? Does a leader have to give examples to others? Vai līderim ir jādod piemērs citiem? Can our planet be changed in 10 years' time? Vai mūsu planētu ir iespējams izmainīt 10 gadu laikā? And then to talk a little bit about the example of our founder Acharya, Srila Prabhupada. Un tad arī mazliet parunāt par mūsu dibinātāju Acharya Srilas Prabhupādas piemēru. Of course, I think you're well aware. This is Prabhupada up here on the screen. Very beautiful picture. Es domāju, ka jūs ļoti labi zināt, ka tas ir Prabhupāda šeit uz ekrāna bildē. So, okay, so let us begin. Let us begin with this verse here. It's about leadership.
Sāksim ar šo te pantu, kas ir tieši par līderību. And this verse in Bhagavad Gita comes up at a very interesting place in the development of the discussion in Bhagavad Gita. Šis pants Bhagavad Gītā parādās ļoti interesantā vietā, ja mēs skatāmies attiecībā pret to dialogu, kas notiek Bhagavad Gītā. That Arjuna is there on the battlefield. Arjuna atrodas kaujas laukā. And he sees in front of him all these people, actually millions of people assembled. Un savā priekšā viņš redz visus šos cilvēkus, patiesībā miljoniem cilvēku, kas ir tur sanākuši. I think they were all men. Man šķiet, ka tie visi bija vīrieši. I don't know. The ladies, I don't think the ladies fought in the battles in those days. Nedomāju, ka tajos laikos sievietes piedalījās karos. So they're all assembled there. Arjuna sees them and he recognizes quite a number of these people. Tātad tur ir Arjuna, un viņš priekšā redz visus šos cilvēkus, un viņš ļoti daudz no viņiem arī pazīst. And he thinks, I am meant to fight against these people who I know? Un viņš domā, vai tiešām man jācīnās ar tiem cilvēkiem, kurus es pazīstu. And I'm actually meant to kill these people who I know? Un man pat jānogalina šie cilvēki, kurus es pazīstu. And even some of them, it's not just that I know them, but some of them are relatives. Un es ne tikai pazīstu viņus, bet daļa no viņiem pat ir mani radinieki. So Arjuna there, right at the beginning of Bhagavad Gita, Arjuna felt that I don't want to do this. Why should I do this? Un tur Bhagavad Gītas sākumā Arjuna tieši to arī saka, ka es nevēlos to darīt, kāpēc man tas jādara. And so he told Krishna, I am not going to fight. Un viņš Krišnam teica, es necīnīšos. Yeah, if you want this battle fought, you do it. Ja tu gribi, lai šī cīņa tiktu izcīnīta, tad dari to pats. I will sit down in the back of my chariot and sulk. Es vienkārši sēdēšu savā karietē un bēdāšos. You understand this word sulk? Tas bija sad. Okay. Yeah. And when it's finished, you can wake me up. Un kad šī kāja būs beigusies, tad varēs man pamodināt. Until then, it's your problem, not mine. Bet līdz tam brīdim tā ir tava problēma, nevis manējā. And Arjuna actually thought, he suggested a number of things that he'd like to do to Krishna. Un Arjuna tad piedāvāja vairākas lietas, ko viņš varētu darīt. Viņš piedāvāja šīs lietas, Krišnam teica. So he suggested, I would like to go to the Himalayas. Un viņš teica, es gribētu doties uz Himalajām. And just live there like a hermit. Un dzīvot tur kā vienkārši vientuļnieks askets. And just, forget about all of this fighting and kingdom and who will rule. Un vienkārši aizmirst par šo te karošanu, par karaļvalsti un par to, kurš valdīs. Because I don't like this. It doesn't suit me. Jo man tas nepatīk, tas man nesniedz nekādu gandarījumu. I don't feel like I want a kingdom. Es nejūtos tā, ka es gribētu sev karaļvalsti. Particularly if I must get the kingdom at the expense of the lives of these people who I know, and even my grandfather is there. It īpaši, ja šī karaļvalsts man jāiegūst uz to cilvēku rēķinu, kurus es pazīstu, un to cilvēku vidū ir arī mans vectēvs. So, he was basically saying, this is beneath me. Citiem vārdiem viņš teica, ka tas ir zem mana goda. I have higher principles than trying to get a kingdom so I become powerful and wealthy. Man ir augstāka principi nekā vienkārši censties tiekties pēc karaļvalsts un
mēģināt kļūt bagātam tādējādi. Yeah, I'm above all these things. Esmu virs visām šīm lietām. But Lord Krishna responded in a very interesting way. Bet kungs Krišna atbildēja ļoti interesanti. Lord Krishna said, listen, even if you think you are above these things because your standards are higher, you're on a higher level of consciousness and higher level of life. Kungs Krišna teica, pat ja tu domā, ka tu esi virs tā, ka tev ir augstāki principi, ka tu esi augstākā apziņas līmenī. Still you should do it to set an example for the people in general. Tik un tā tev tas ir jādara, lai parādītu piemēru parastiem cilvēkiem. Because here we're talking about leaders, and Arjuna, he was a very famous leader in society. Šodien mēs runājam par līderiem, un Arjuna bija ļoti slavens līderis sabiedrībā. So if you choose not to be involved in this, then so many people will take the lead from you. Ja tu izvēlēsies šajā visā neiesaistīties, tad ļoti daudz cilvēku ņems no tevis piemēru. And the other side in this battle, the bad guys, they're going to continue ruling, and that'll be very bad for the people. Un otra karotāja puse, sliktie puiši, viņi turpinās valdīt, un tas būs ļoti slikti visiem cilvēkiem. Yeah, so you should do it. Even though you may feel you don't need to do it, you are above it, but still you should fight or do your duty, at least just to set an example for the ordinary people. Tāpēc tev tas ir jādara, pat tev liekas, ka tev tas nav vajadzīgs vai tu esi augstāks par to, tev tas ir jādara, tāpēc, lai parādītu piemēru parastiem cilvēkiem. And then Krishna made a very important point. Un tad Krišna pacēla ļoti svarīgu tematu. That, you know, even though I, Krishna, even though I have no involvement in this world, Krišna teica, lai gan man, es nekādi neesmu iesaistīts, man nav nekāda pienākuma šajā pasaulē. I'm the completely transcendental, supreme personality of Godhead. Esmu pilnībā pārpasaulīga, augstākā Dieva personība. Krishna said, despite that, I also set an example. Bet par spīti tam Krišna teica, arī es rādu pareizo piemēru. Yeah. Even though there's no need for me to set any material example. Lai gan man pašam nav nekādas vajadzības parādīt kādu materiālu piemēru. Because I'm beyond this world completely. Jo es pilnībā esmu ārpus atšķirīgs no šīs pasaules. But still I act to set examples for people. Bet tik un tā es darbojos, lai parādītu cilvēkiem piemēru. And Krishna says, if I didn't do that, if I just acted independently and did my own thing as the absolute Lord, then I would create chaos amongst the people. Un Krišna teica, ja es rīkotos neatkarīgi un nerādītu šo piemēru, tad ar to savu darbību es vienkārši cilvēku vidū radītu haosu. Because then they'd follow my example. Jo tad viņi sekotu manam piemēram. You know, when Krishna appeared most recently was about 500 years ago. Kad Krišna ieradās pēdējo reizi, tas bija apmēram pirms 500 gadiem. Krishna acted as a devotee. Krišna darbojās kā bhakta, kā pašatdevīgais. Even though he's the Supreme Lord, and he has the right, of course, to show himself as the Supreme Lord, but still he conducted himself as a devotee. Lai gan viņš ir augstākais kungs un viņam visas tiesības,
to parādīt, ka viņš ir pats augstākais, tomēr viņš pēdējā reizē atnāca kā Dieva kalps, kā pašatbildīgais. Because he knew that particularly in this age now, if I'm very prominent and I act in a certain way, people will imitate me. Jo viņš zināja, tīpaši šajā laikmetā, ja es darbošos kādā noteiktā veidā, tad cilvēki pēc tam atdarinās to, ko esmu darījis. And we will get, Krishna was feeling, we will get many pseudo-incarnations. Un tad, kad šis viedoklis bija, ka tādā gadījumā rastos ļoti daudzi, kā teikt, pakaļdarinājumi, tā kā, kas izliekas par Dievu. Actually, Prabhupada makes the point that still, at least in India, there are many so-called incarnations of God. Un Prabhupada saka, ka patiesībā vēl ar vienu Indijā ir ļoti daudz tā saucamo Dieva iemiesojumu, jeb avatāru. And Prabhupada makes the point, there are so many of them, there's really a lot. Un Prabhupada saka, ka viņi ir tiešām ļoti daudz. And they're all trying to gather followings. Un katrs no viņiem cenšas savākt sekotājus. Some of them can gather a following, some are not able. Dažiem no viņiem izdodas savākt sekotājus, dažiem tas neizdodas. So those ones who are not able to attract people and develop a big following, Prabhupada says, they become unemployed incarnations. Un tad tiem no viņiem, kam neizdodas savākt šo lielo sekotāju skaitu, un viņi paliek vieni, tad Prabhupada saka, ka viņi ir kā iemiesojumi bezdarbnieki. Loitering on the street corners. Kas ubago uz ielas stūriem. Anyway, so Krishna, when he appeared most recently, he appeared as a devotee, so that if people would imitate him, that means they would become devotees. Tad pēdējo reizi, kad Krišna ieradās, viņš darbojas kā pašatdevīgais, un tad, ja cilvēki viņu atdarinātu, tad arī viņi kļūtu par Dievu pašatdevīgiem. Anyway, so leadership is extremely important even in spiritual life. Līderība ir ārkārtīgi svarīga arī garīgajā dzīvē. Even if a leader is not really so qualified. Pat ja līderis nav tik ļoti kvalificēts. You know, if there's a lot of good people and they're nice spiritual people, they will do even better if there is some leadership, even if the leadership is not really so excellent. Pat ja ir cilvēki, pietiekami labi cilvēki, kas arī pastāvīgi jau tā darbojas, bet ja viņiem būs vadītājs, līderis, kas varbūt arī nebūs nemaz tik labs līderis, bet tik un tā, ja būs šis līderis, tad šis cilvēks spēs darboties labāk. So this is what's said here in Bhagavad Gita, and that was 5,000 years ago. Tas ir tas, kas tiek teikts šeit Bhagavad Gitā, un tas bija pirms 5000 gadiem. It's still completely relevant today. Un arvien tas ir pilnībā aktuāli mūsdienās. You may have noticed that in this world today there is a shortage, a lack of good leadership. Iespējams, esat pamanījuši, ka mūsdienās šajā pasaulē pietrūkst labu līderu, labu vadītāju. Did you notice that? Vai esat to pamanījuši? Like take America. Piemēram, Amerika. Don't tell them I said this. Nesakiet viņiem to, ka es jums teicu to. But if you had to choose between Mr. Trump and Mrs. Clinton, what would you do? Bet jums būtu jāizvēlas starp Trumpa kungu un Klintons kundzi, ko jūs darītu? Что вы думаете? Трудно сказать. Grūti pateikt, jā. It's very unfortunate. Ļoti neveiksmīga situācija. I don't know about here in Latvia. Nezinu, kā ir šeit Latvijā. How's the leadership in Latvia? Kā arī ar līderiem Latvijā. Huh? What? He said excellent.
Excellent. Oh, okay. Maybe we should export them to America. Kā komentārs no zāles, ka izcili, un jā, varbūt mums viņus vajadzētu eksportēt uz Ameriku. Anyway, I hope they are strong enough. Jebkurā gadījumā es ceru, ka viņi ir pietiekami spēcīgi. Because if they're not, I think maybe Mr. Putin, he may have a few ideas of what he might like to do in Latvia. Jo tad, ja viņi nav, tad varbūt Putina kungam ir pāris idejas, ko viņš vēlētos darīt Latvijā. Что вы думаете? Anyway, let's not talk about that too much. Par to nerunāsim pārāk daudz. Oh, this world is very difficult. Šī pasaule ir ļoti sarežģīta. They try one thing, it doesn't work well. They try another thing, it doesn't work well, and they don't really know what to do. Viņi pamēģina vienu lietu, tā nestrādā. Pamēģina otru lietu, tā arī nestrādā. Un tad cilvēki vienkārši nezina, ko darīt. In Russia, they were communists. It didn't seem to work so well. Krievijā viņi bija komunisti, šķiet, ka tas pārāk labi nestrādāja. Now they're trying to be capitalists. Tagad viņi cenšas būt kapitalisti. Oh, well, anyway. We just say, Hare Krishna, and good luck. Jebkurā gadījumā mēs vienkārši sakam Hare Krishna, lai veicas. Labi. So, but now, you see, this verse we read, which is about leadership, and it really is relevant to today's situation. This verse, it is Bhagavad Gita, it is 5,000 years old. Šis pants, ko mēs tikko lasījām par līderību, viņš ir tiešām aktuāls mūsdienās un viņš ir 5000 gadu vecs. Some people think that these old literatures, or at least if we talk about the Vedic literatures, some people think that it was okay back in those days, but now the times have changed. Daži cilvēki domā, ka dažādas senās literatūras, īpaši vēdiskā literatūra, ka tas, kas tur rakstīts, strādāja tajos senos laikos, bet tagad laiki ir mainījušies un tas vairs nav aktuāli. When I was young once, believe it or not. When I was young, there was a very famous singer. His name was Bob Dylan. Kad es biju jauns, un ticēt man, es reiz biju jauns, tad bija kāds slavens dziedātājs Bobs Dylans. He's still around, apparently. Viņš vēl ar vienu ir dzīvs. Back at that time, it was like, what was it? It must have been 50 years ago. He wrote a song called The Times They Are A-Changing. Un toreiz, tas bija pirms gadiem 50, viņš sarakstīja dziesmu Laiki, tie mainās. Did you ever hear that song? Vai esat kādreiz dzirdējuši šo dziesmu? The times they are changing. Come mothers and fathers throughout the land. Don't criticize what you can't understand. Nāciet tēvi un mātes pāri laukam, nekritizējiet to, ko nespējat saprast. Your sons and your daughters are beyond your command. Jūsu dēli un jūsu meitas, jūs nespējat viņiem pavēlēt. Your old road is rapidly changing. Jūsu vecais ceļš ļoti strauji mainās. So get out of the new one if you can't lend a hand. Tāpēc get out of the new road if you can't help. Tāpēc, ja nespējat palīdzēt, tad paiet no jaunā ceļa. Because the times they are changing. Tāpēc, ka laiki tie mainās. I can still remember it 50 years later. Es ar vienu atceros šo dziesmu pēc 50 gadiem. So many people, they think like that things which were relevant 50 years ago, they're not really relevant today. Un daudz tā arī domā, ka tas, kas bija aktuāli pirms 50 gadiem, tagad vairs nav aktuāli.
And what to speak of things from 5,000 years ago. Nemaz nerunājot par to, kas notika pirms 5,000 gadu. But particularly, like Bhagavad Gita, the Vedic literatures, the knowledge which is given there, it is truly timeless, and the different principles, they're not affected by changes of time. Bet Bhagavad Gita un arī cita vēdiskā literatūra, tā ir mūžīga, un tie principi, kas tur aprakstīti, tie laika gaitā nemainās. Like in Bhagavad Gita, earlier, in the previous chapter actually, Lord Krishna explains in some detail how we're all eternal spiritual persons. Un tā pašā Bhagavad Gītā iepriekšējā nodaļā kungs Krišna apraksta to, ka patiesībā mēs katrs esam mūžīgas, garīgas personības. We are not these bodies. These bodies are like vehicles. Mēs neesam šis ķermenis ir tikai kā mašīna. So this is just a constant reality. It doesn't really matter if it was in the past, if it's going to be in the future, or it doesn't matter where. This is just like a constant foundational reality of life. Un tā ir nemainīga realitāte. Nav svarīgi, vai mēs skatāmies pagātnē vai nākotnē, vai arī nav svarīgi, kurā vietā mēs skatāmies. Tas ir tāds nemainīgs dzīves pamats, uz kā viss balstās. Yeah, that we're all eternal spiritual persons. These bodies, these vehicles, they are changing. But we are not changing. Ka mēs katrs esam mūžīgi garīgi personība, un šīs mašīnas, šie ķermeņi, tie mainās, bet mēs nemainamies, un mēs esam mūžīgi. Just like, consider this little example. Piemēram, šāds piemērs. We were all small children. Reiz mēs katrs bijām mazs bērns. And, many of you now, you're young adults. Un daudz no jums tagad ir, varētu teikt, jauni pieaugušie. Some of us, we are older people. Daži no mums ir gados vecāki cilvēki. Middle-aged. Vidējās paudzes. Сколько вам лет? Cik jums gadi? 49. 49. Маленький мальчик. Mazs puisēns. Yeah, I am 65. Man ir 65. I think about being 49 and it's like a young fella. Un, kad es atceros 49 gadu vecu, un tas ir kā vēl jauns puisis. So some of us are old. I'm, по-русски, они говорят, я старик, yeah? Я старик. Daži no mums vecāki gados, un kā mēs sakam, ka es esmu večuks. Yeah. But it just means that the vehicle has changed more than the vehicle of someone who has a younger body. Bet tas vienkārši nozīmē, ka šī mašīna, kas mums ir, viņa ir izmainījusies vairāk nekā citu, kuru ķermeņi ir jaunāki. And I think many of you have motor cars. Es domāju, ka daudziem no jums ir automašīnas. And when you got your first motor car, it was probably some cheap motor car, maybe an older car, not so nice. Un, kad jūs iegādāties savu pirmo mašīnu, tā iespējams bija tāda lētāka mašīna, netik kvalitatīvi nolietot. Your first car, what was it? Jūsu pirmā mašīna, kā tā bija? Žiguli. Zaporožens. Okay. I don't know. Как УАЗик? Нет. Worse. Hуже. Oh, okay. So your first car, when you just started working, you don't have much money, you get something cheap. Un jūs pirmā mašīna, un es nesat sāc strādāt, un jūs parasti dabūt kaut ko lētu. But when you're 49,
and you're very successful businessman, Bet, kad jums ir 49, jūs esat ļoti veiksmīgs biznesmenis, then maybe you get a Mercedes-Benz, tad jums ir iespēja tikt pie Mercedes-Benz. a big, black, new Mercedes-Benz. Liels, melns Mercedes. But you are the same person. Bet jūs pats ar vienu esat tā pati persona. You're the same person who was driving the old car in the beginning. Tā pati persona, kas iepriekš vadīja šo te veco automašīnu. And you're same person driving the big Mercedes-Benz today. Un jūs esat tā pati persona, kad šodien vadāt lielo Mercedes. The vehicle, you've changed vehicles a number of times, but you have remained the same person. Jūs vairākas reizes esat mainījuši mašīnas, taču jūs pats esat tā pati persona. This is how Krishna begins explaining things in Bhagavad Gita. Tas ir tas, ar ko Krišna sāk atbildot Arjunas jautājumiem. That we tend to remain constant, Ka mēs paliekam nemainīgi, but the body changes, bet mainās ķermenis, the vehicle changes. mainās automašīna. And of course the mind changes too. Un, protams, mainās arī prāts. I remember my first day at school. Atceros savu pirmo dienu skolā. I was 5 years old, Man bija 5 gadi. and I went to school. It was the first day in my life I was separated from my mother for a whole day. Es gāju uz skolu, un tā bija pirmā diena manā mūžā, kad es uz veselu dienu biju And nošķirts no savas mātes. let me be honest with you, friends, devotees, I cried. Un būšu godīgs ar jums, draugi un pašadīgi, ka es raudāju. In separation from my mother. Atšķirtībā no savas mātes. But now I know I was the same person who was at school that day 60 years ago. Bet tagad es zinu, ka pirms 60 gadiem tur skolā tas bija es tā pati persona. My body has changed. Mans ķermenis ir mainījies, My mind has changed. arī mans prāts ir mainījies. But within the body, within the mental body, I am the same person. Taču ķermenī, smalkajā ķermenī esmu tā pati persona. What do you think about that? Ko jūs par to teiksiet? Anyway, think about that. Padomājiet par to. So that was Krishna 5,000 years ago was saying that. Un to teica Krišna pirms 5000 gadu. And it's still relevant, completely relevant today, 27th of July, 2017. Un tas ir pilnībā aktuāli arī mūsdienās, 27. jūlijā 2017. gadā. Krishna spoke in India. Here we are today speaking in Riga. Krišna toreiz runāja Indijā, mēs šobrīd runājam Rīgā. It wasn't just for Indian people. Bet tas nebija paredzēts tikai indiešiem. Same thing applies today. Tas pats attiecas arī uz mūsdienām. Yeah, and of course these ideas I just mentioned, these are like the foundational ideas for the philosophy of reincarnation. Un šīs te idejas, ko es minēju, tas ir idejas, kas veido pamatu reinkarnācijas filozofijā. That we're eternal persons, but the vehicles, the bodies are temporary. Ka mēs esam mūžīgas personas, bet ķermeņi jeb mašīnas ir laicīgi. So when the temporary body is finished, what happens to us? Kad laicīgiem ķermenim pienāk gals, kas notiek ar mums? Yeah. Well, Krishna also addresses that in the second chapter of Bhagavad Gita. Par to arī Krišna runā Bhagavad Gītas 2. nodaļā. As the embodied soul passes from childhood to youth to old age,
Tāpat kā iemiesotā dvēsele pāriet no bērnības uz jaunību un pēc tam uz vecumu. The soul is going through different bodies. Dvēsele tai procesā aiziet cauri dažādiem ķermeņiem. Little body, bigger body, then an old body. Mazāks ķermenis, lielāks ķermenis, pēc tam gados vecs ķermenis. Then Krishna says, so similarly, the soul or the eternal person goes into a completely different body at the time of death. Un tad Krišnas saka, ka līdzīgi persona, jeb dvēsele, nāves brīdī pāriet uz pilnīgi citu ķermeni. And a spiritually developed person, a spiritually advanced person, is not affected by the change of body at the time of death any more than we have been affected in the course of our lifetimes by the changes of body we have already gone through. Un garīgi attīstīt personību šī ķermeņa nomaiņa nāves brīdī nekādā veidā nesamulsina, un viņš par to attiecas tieši tāpat kā visām ķermeņa nomaiņām, ko viņš ir pieredzējis šīs dzīves laikā. You know, generally when the time of death comes, it affects people a lot. Parasti, kad pienāk nāves brīdis, tas diezgan spēcīgi ietekmē cilvēkus. Yeah. I don't know if you've seen people die. Nezinu, vai esat redzējuši cilvēkus mirstam. Yeah, in some cases, they become very overwhelmed and very bewildered. Dažos gadījumos cilvēki kļūst ļoti emociju pārpilni un ļoti apmulsuši. I actually, in the 1970s, I used to distribute our literature in Northern Ireland. 20. gadsimta 70. gados es izplatīju mūsu literatūru Ziemeļīrijā. You heard of Northern Ireland, right? Jūs zināt Ziemeļīriju, vai ne? Then there was a civil war going on. Un tolaik tur bija pilsoņu karš. And we'd be out there in the streets in the city distributing our literature, and maybe 2 or 3 times every week a bomb would go off. Un mēs tur pilsētā izplatījām tos literatūru, un katru nedēļu 2 vai 3 reizes kaut kur sprāga mīna. Yeah. I mean, you know, a few streets away. Kāds pāris kvartālu attālumā. A very dramatic situation. Ļoti dramatiska situācija. And we'd be on the street, and, you know, there are many people on the street. Everything would stop. Tā brīdī mēs bijām uz ielas, un kad tas notika, tad visapkārt bija daudz cilvēku, un vienkārši viss apstājās. And occasionally, some people would just faint on the ground. Un ļoti bieži vairāk cilvēki vienkārši noģība uz ielas. Because the prospect of death is very shocking. Jo šī nāves iespējamība ir ļoti šokē cilvēkus. But someone who's developed themselves spiritually, as Krishna is saying in that verse, in the 2nd chapter, they're not affected by even the experience of death. Taču personas, kas garīgi ir attīstītas, kā Krišna saka tajā pantā, viņus neietekmē pat nāve. Yeah, so the process, the way of developing that consciousness is the same today as it was then. Un process, kā attīstīt šādu apziņu, ir tieši tāds pats, kā tas bija tolaik. You know, in Bhagavad Gita, Krishna talks about spiritually advanced people. Bhagavad Gitā Krišna runā par garīgi attīstītiem cilvēkiem. Satatam kirta yanto mam yatantascha dridhavrita. That the spiritually advanced people, they're always chanting my glories. Kā garīgi attīstīti cilvēki, viņi vienmēr daudzina manu slavu. Even now, today, if we chant the names of God,
then we'll make spiritual progress. Pat šodien, ja mēs daudzināsim Dieva vārdu, tad mēs garīgi attīstīsimies. You know what it's like? There's the hit parade. Jūs zināt, kāds ir hitparāde. And every week or every few weeks there's some new song. Un katru nedēļu vai pēc pāris nedēļām tur parādās jauna dziesma. And then the new song becomes the top song, but then after a few weeks it's forgotten. Un tad šī tā jaunā dziesma kļūst par pirmo jeb topa dziesmu, bet pēc pāris nedēļām tā atkal tiek aizmirsta. When I was young, it was, first of all, it was Elvis Presley. Kad es biju jauns, tad pirmkārtām bija Elvis Preslijs. Then it was the Beatles, Tam sekoja Beatli, the Rolling Stones. Rolling Stones. But all those Beatles songs, Rolling Stones songs, at least so many of them, they have all been forgotten. Bet šīs Beatli un Rolling Stones dziesmas, tik daudz no viņām mūsdienās ir aizmirstas. But you know, Hare Krishna Mahamantra. Bet zināt, Hare Krishna Mahamantra. Hare Krishna Mahamantra has been top of the spiritual hit parade for thousands of years. Bet Hare Krishna Mahamantra garīgā hitparādē ir bijusi topā 1000 gadu. What do you think of that? At least 5,000 years. Kā jums tas šķiet, vairāk 1000 gadu. And the effect, because this is spiritual, it's not just another version of something material. Un efekts, tā kā tas ir kaut kas garīgs, nevis kārtējā materiālā lieta. And those things which are spiritual, they're eternal. Un tās lietas, kas ir garīgas, tās ir mūžīgas. So the effect of chanting spiritual sound vibration, it is also eternal. Tāpēc garīgas skaņas vibrācijas daudzināšanas efekts arī ir garīgs. One way of looking at it is that it means if you chant it regularly and if you chant it nicely, you can go on indefinitely and you will not become tired of it. Un viens no veidiem, kā uz to var skatīties, ir, ka ja jūs to atkārtojat regulāri un darat to pietiekam labā veidā, tad jūs varat to turpināt, un jūs to no tā nenogursiet. You heard of George Harrison of the Beatles, right? Droši vien esat dzirdējuši par George Harrisonu no Beatliem. Yeah. One time we were speaking with him because he was very interested in Krishna consciousness. Un reiz es ar viņu runāju, jo viņš bija ļoti interesēts Krishnas apziņā. And Vedic knowledge, yoga, meditation, all these things. Un vēdu zināšanās, jogā, visās šajās lietās. So he was telling us how he first got into chanting mantras, and particularly the Hare Krishna mantra. Viņš mums stāstīja par to, kā viņš sāka skandēt mantras, un īpaši Hare Krishna mantra. He said that he and John Lennon, they were on a boat cruise in the Mediterranean. Viņš teica, ka kopā ar Johnu Lennonu viņi bija devās kruīzā ar kuģi vidusjūrā. And one morning, maybe 7 o'clock in the morning, they picked up their guitars. Un kādu rītu, kaut kur ap 7 no rīta, viņi paņēma rokās ģitāras. They had been to India before a few times. Un viņi iepriekš bija bijuši Indijā pāris reizes. And they started chanting Hare Krishna. Un viņi sāka dziedāt Hare Krishna. And they sang, that was 7 in the morning. Tas bija 7 no rīta. 9 o'clock, they were still chanting. 9 viņi ar vienu dziedāja. 1 o'clock, they were still chanting. 1:00 dienā viņi ar vienu vēl dziedāja. Someone said, you got to have lunch. They just carried on singing. Kāds blakus esošais teica, ka varbūt laiks pusdienām, bet viņi ar vienu turpināja dziedāt. Then 5 o'clock in the afternoon, they were still singing. 5:00 pēcpusdienā viņi ar vienu vēl dziedāja.
And they carried on till 5 o'clock the next morning. Un viņi turpināja līdz 5:00 no rīta, nākamās dienas 5 no rīta. 22 hours, 22 stundas. practically without stopping. Faktiski bez pārtraukuma. And George told us that the experience he got from that was just so vivid and so powerful. Un Džordžs teica, ka tā pieredze, ko viņš piedzīvoja, bija tik dzīva un tik spēcīga. It convinced him that mantra is really, it's not just something of this world, it's really something from a higher level. Un tā viņa pārliecināja, ka mantra nav no šīs pasaules, ka tas ir kaut kas augstāks un pilnīgi cita līmeņa. So I asked him a question. Un es viņam pavaicāju. Now you'd have to know something about the Beatles to understand this. I asked him, how would it have been if you sang a Beatles song constantly for 22 hours? Un es viņam pavaicāju, kā tas būtu, ja jūs dziedātu 22 stundas no vietas kādu no Beatles dziesmām. I actually mentioned a particular song. Es pat minēju tieši konkrētu dziesmu. Did you ever hear the song, I Want to Hold Your Hand? Es dzirdēju dziesmu, I Want to Hold Your Hand, Beatles pildījumā. You heard that song? If not, don't worry, you didn't miss much. Ja neesat dzirdējuši, tad neuzsaucieties, neko daudz jūs neesat palaiduši garām. But anyway, I said, how would it have been if you had sung, I Want to Hold Your Hand for 22 hours? Bet es viņam pavaicāju, kā būtu jūs dziedāt šo dziesmu, kas saucās, es vēlos turēt tavu roku 22 stundas. And George laughed. Un Džordžs smējās. And he thought for a couple of seconds. Pāris sekundes viņš padomāja. He said, well, I think it would have been a hard day's night. Un tad viņš atbildēja ar citas Beatles dziesmas nosaukumu, ka būtu smagas dienas nakts. You know, anyway, if you know something about the Beatles. Šie dziesmas nosaukumi kaut ko izsaka, tad varētu izsakot vārdu spēlē. But if you take me as an example, if you don't mind. Bet ja apskatām manu piemēru, jums nav iebildumu. I've been chanting mantra, different mantras, but particularly Hare Krishna, for it's shortly will be 45 years. Es esmu skandējis mantras, un īpaši Hare Krishnas mantru, drīz būs 45 gadi. And every day, 7 days a week. Un katru dienu, 7 dienas nedēļā. And every day it's at least 2 or 3 hours every day. Un katru dienu tās ir bijušas vismaz 2-3 stundas. And I can tell you frankly, I'm not tired of it. Un es varu jums godīgi teikt, ka neesmu no tā noguris. I'm not thinking that, we want another mantra. Let's get a new mantra. This is the old one. I'm tired of this one. Un man nerodas tāda doma, ka šī ir vecā mantra, tagad attīstīsim kādu citu jaunu mantru, no šīs vecās esmu noguris. It's because it is spiritual, it is transcendental. Tāpēc, ka tā ir garīga, tā ir pārpasaulīga. It is beyond these considerations of material time. Tā ir ārpus šiem te materiālā laika rāmjiem. So therefore it doesn't matter what the fashion is. Tāpēc nav svarīgi, kāda ir moda. It doesn't matter how things change and all these worldly considerations. Nav svarīgi, kā lietas mainās un viss šīs pasaulīgās lietas. This is constant. Jo tas ir nemainīgi. Tā. It was constant 5,000 years ago. Tas bija nemainīgs pirms 5,000 gadu. It was constant 1,000,000 years ago. Tas bija nemainīgs arī pirms miljonus gadiem. It's constant today. Tas ir nemainīgs šodien. And it'll be constant in the future also. Un arī nākotnē tas būs nemainīgi tā. It's constant in India, it's constant in Latvia. Tas nemainīgi Indijā un Latvijā.
And if people apply themselves to this, then they will find they will change. Un, ja cilvēki veltīs laiku šim procesam, tad viņi redzēs, kā viņi tā rezultātā izmainās. They will change for the better. Izmainās uz labo pusi. The effect of there are different effects of mantra. Mantrai ir dažādas iedarbības. One very important effect is that it cleanses away internal contaminations. Un viena ļoti svarīga iedarbība vai īpašība ir tā, ka tā attīra iekšējo piesārņojumu. You know, by contaminations we mean things like lust, anger, greed, envy. Ar piesārņojumu tiek domāts tādas lietas kā iekāre, dusmas, skaudība, alkatība. These things like pride, arrogance, fear. Lepnība, augstprātība, bailes. They become cleansed out of the heart, and you see yourself objectively that actually these things are becoming reduced within me. Tās tiek iztīrītas no jūsu sirds, un jūs pats objektīvi redzat, ka šīs lietas jūsos samazinās. And just like Krishna said, the spiritually advanced person becomes unaffected even by death. Tāpat kā Krišna teica, ka garīgi attīstītas personības viņas neietekmē pat vairs nāve. So as a person develops spiritually through mantra, they become unaffected, less and less affected by all these types of negative emotions and feelings. Un kad cilvēks ar mantras skandēšanas palīdzību arvien vairāk attīrās, tad viņu arvien mazāk un mazāk ietekmē šīs dažādās And when Prabhupada came to the Western world in 1965, this was like the basic part of his message. Un kad Prabhupada ieradās Amerikas Savienotajās valstīs 1965. gadā, tad šī bija viena no galvenajām viņa vēstījuma daļām. If we do these things, just as people did them in the past, and they changed for the better, then people today will also change for the better. Ja mēs darīsim šīs lietas, ko darīja cilvēki agrāk, lai mainītos uz labo pusi, tad arī mēs mūsdienās mainīsimies uz labo pusi. And this is really how we can change the world. Un tas ir tas, kā mēs varam izmainīt pasauli. Otherwise, it's a shame, it's a real shame. People are trying to change the world in different ways for the better, but generally, most things, maybe not all, but most things are becoming worse. Un tas ir žēl, ka cilvēki mēģina lietas pavērst uz labo pusi, taču, ja pastamies, tad kopumā viss iet uz slikto pusi. So changing the world, what it really means is changing ourselves. Tāpēc pasaules izmainīšana patiesībā nozīmē izmainīt sevi. Don't think the world is going to change if you do not change. Nedomājiet, ka pasaule mainīsies, ja jūs paši nemainīsieties. It was the anniversary of Albert Einstein, wasn't it? Anyway, Albert Einstein, very brilliant man, he gave a definition of insanity. Šķiet nesen bija Alberta Meišana un gada diena, un viņš savulaik deva definīciju, kas ir neprāts. He said, insanity means that you think that I can continue doing the same things, but I will get a different result. Viņš teica, ka neprātīgi ir domāt, ka es darīšu tieši to pašu, ko agrāk, un būs cits rezultāts galā. Yeah. So we have to change. We have to change our program. We have to spiritualize our lives. Tāpēc mums jāmainās, mums ir
jāmaina savu programmu, mums ir jāpadara garīgi savu dzīvi. then we'll change for the better, then we can influence others to change. Tad mēs mainīsimies uz labo pusi un spēsim ietekmēt arī citus. And this way we can change the world one person at a time. Un tā mēs spēsim mainīt pasauli viens cilvēks vienā piegājienā. One person at a time, because it has to be real. Jo tam ir jābūt pa īstam. And this is what Prabhupada gave us, this proven, tested process for thousands of years. Un tas ir tas, ko Prabhupada mums deva šo te procesu, kas ir pārbaudīts un pierādīts tūkstošiem gadu. So we invite all of you to get into it. Tāpēc mēs ikvienu no jums aicinām tajā iesaistīties. If you're not into it already, get into it. Ja jūs to vēl nedarāt, tad droši iesaistīties tajā. If you're already into it, get more into it. Bet ja jūs jau to darat, tad dariet to vēl vairāk. Be the change that you want to see in the world. Esiet tās pārmaiņas, ko jūs vēlaties pasaulē redzēt. Okay, Hare Krishna. Labi, Hare Krishna. Thank you for listening very attentively. Paldies, ka ļoti uzmanīgi klausījāties. Paldies. Spasiba. Achulabe. Oh, that's Lithuania. Wrong country. Aita. Oh, that's Estonia. Okay. Attiecības dažādās valodās, lietuviski, igauniski. We hand over to our conferencier. Vēršamies pie vakarvadītāja. Yeah, thank you, Maharaj, for the very nice lecture. Paldies Maharajam par ļoti interesanto lekciju. And we have a couple of questions arise from the audience. Okay. So the first one is, I read it in Russian and then okay. in English. Что такое успешный человек согласно ведическим знаниям и в чем отличие от успешного человека в понимании современной западной цивилизации? Ko nozīmē sekmīgs, sekmīgs cilvēks vēdiskajā izpratnē un kāds atšķiras no mūsdienas izpratnes par to, rietumu kultūras izpratnes par to, kas ir sekmīgs cilvēks? Pangliski, пожалуйста, I didn't quite catch it. What does it mean? What does it mean to be a successful person from the Vedic perspective? What does it mean to be a successful person? To be a successful. How does it differ from the being successful as it is seen in the Western world? Okay. Well, you all know what it means to be successful by Western material standards. Jūs visi zināt, ko nozīmē būt sekmīgam, ja mēs skatāmies no rietumu materiāliem standartiem. You know, first of all, you should definitely have a good amount of money. Pirmkārt, jums noteikti jābūt ļoti daudz naudas. As much as possible, really. Cik vien daudz iespējams. And then after that, well, that's sort of the main thing. Un tad, tas tā kā ir galvenais. I mean, there may be a few other things, but they're not on the level of that thing. Varbūt vēl pāris lietas, bet tās nestāv vienā līmenī ar naudu. So, but according to the Vedic perspective, Vedic vision or version, real success means to get real happiness. Bet saskaņā ar vedisko redzējumu patiesi panākumu jeb sekmību nozīmē gūt patiesu laimi. Now, when we say real happiness, we don't just mean something like, you smoke a cigarette or you drink a bottle of vodka or something and then you feel, something like that. Kad mēs sakam patiesi jeb īsti laimi, tad mēs ar to nedomājam, ka jūs vienkārši uzsmējat cigareti vai dzerat vodku un tad jums ir tā sajūta, ka tā laime. There we're talking about some temporary stimulation of the senses of the body. Jo tajā gadījumā tie ir laicīgā materiālo jūtekļu stimulēšana.
But real happiness means we are real persons, we have real natures. Bet īsta laime nozīmē, mēs esam īstas personības, mums ir īsta daba. We are eternal persons, as Krishna, we said. Krishna explains in the beginning of Bhagavad Gita. Un kā Bhagavad Gītas sākumā Krišna skaidro, tad mēs esam mūžīgas personas. So, real success means to get real happiness, means happiness which is natural for us. Paties panākumi, paties laime nozīmē paties panākums un... Sorry, could you repeat? Real happiness means to get a happiness which is really natural for us as spiritual persons. Paties laime nozīmē saņemt tādu laimi, kas mums kā garīgām personībām ir dabiska. Means engaging in some spiritual activity which is natural to us, then we stimulate our own real nature. Tas nozīmē nodarboties ar kādu garīgu darbību, kas ir mums dabiska, un tādā veidā mēs stimulējam savu patieso dabu. We're eternal persons and we are eternally servants of Krishna, of God. Mēs esam mūžīgas personības, un mēs mūžīgi esam Krišnas, jeb Dieva kalpi. So when we do activities of service to Krishna, like the chanting of mantra that we mentioned, then this stimulates our real spiritual nature. Un kad mēs veicam kalpošanu, kā piemēram Krišnas vārdu skandēšanu, tad šādas darbības stimulē mūsu patieso dabu. Then it doesn't matter if you're rich or poor or famous or you're living in a nice house or even if you're living in a prison. Un tad mums nav svarīgi, vai mēs esam bagāti vai nabagi, vai mēs esam slaveni, vai mēs dzīvojam ļoti graznā mājā vai cietumā. All these considerations, they just fall away. Visi šie apsmērumi vienkārši atkrīt. Prabhupada gave the example of a fish taken out of water. Prabhupada deva piemēru par zivi, kas ir izņemta no ūdens. You take a fish out of water, you can give him lots of money, give him a big house, nice big motor car. Kad zivi izņem no ūdens, jūs varat mēģināt viņai dot daudz naudas, skaistu mašīnu, lielu māju. But he won't be happy because he's not in his natural environment. Bet zivs nespēs no tā gūt laimi, jo viņi nebūs savā dabiskajā vidē. It's not like maybe there's a problem with the car, maybe there's a problem with the house. Those things don't matter. Nav tā, ka varbūt ar mašīnu kaut kas nav kārtībā vai mājai kaut kas nav tā, jo tās lietas viņas nav būtiskas. So we need to be engaged in spiritual activity. Then we become truly happy in a natural way, and that's success in life. Un tāpēc mums jānodarbojas ar garīgām darbībām, un tad mēs būsim savai dabai atbilstoši patiesi laimīgi, un tad tie arī būs panākumi mūsu dzīvē. Yes, sir. Oops. Thank you for the answer. The next question is, what about the term paradise or hell? Does it happen when soul changes body, or is the process really immediate without any other stages? Okay. Second part of the question. Jā, es vienkārši tas. Skalka vaprosov. Kā ir ar paradīzi un ar elli, kad vēsel maņa ķermeni, un vai tas process ir tūlītēs bez jebkādiem citiem līmeņiem, kur viņi vēl izceļot savu? It's a little bit of a complex subject. Tas ir nedaudz sarežģīts jautājums. First thing we would say is there are two types of hellish situations and two types of like heavenly types of situations. Pirmkārt ir divu veidu šis ellē līdzīgas situācijas un divu veidu paradīzē līdzīgas situācijas. One type of heavenly situation is that there are actually planets
where things are much better than things here on planet Earth. Viena no šī paradīzes tipa situācijām ir tā, ka ir citas planētas, uz kurām apstākļi ir krietni vien labāk nekā uz planētas Zeme, krietni vien paradīzē. Then another type of heavenly situation is if a person is born on this planet, but in a very privileged type of position. Un cita veida paradīzē līdzīga situācija ir, kad cilvēks piedzimst uz šīs zemes ļoti tādā privileģētā stāvoklī. Extreme wealth, extreme power, these types of situations. Ārkārtīgi bagātība, vara vai skaistums. And then there are two types of hellish, unpleasant situations. Un tad ir divu veidu elastība, nepatīkams situācijas. One is like actual planets, places where the standard of living, everything is much worse than it is here. Viena no tām ir Elas planētas, kur šie apstākļi viss apkārtējais krietni vien švakāk un drausmīgāk nekā te uz zemes. And then the second type is a very unpleasant birth on this planet. Bet otra šī elastīgā situācija ir ļoti nepatīkama, nelabvēlīga dzimšana tepat uz zemes. Like to be born as an animal. Piemēram, piedzimt kā dzīvniekam. You know, like particularly as an animal which is destined to be slaughtered. Tīpaši kā piedzimt dzīvniekam, kuram lemts tik nokautam. This is a hellish type of birth where they're in great ignorance, they're suffering a lot, and then they're all just killed. Tā ir tāda elastīga situācija, kur ir daudz neziņas, ļoti daudz ciešanu un gal galā tevi nokauj. And then in terms of how long, right? Yeah. How long in between death and then being born and whatever the next situation is. So the thing is there. It depends, the length of time depends on how different the next situation will be from the situation that you just left. Un šī otrā jautājuma daļa par to, cik ilgs ir šis process, cik ātri pēc nāves mēs nonākam jaunā vietā, tas ir atkarīgs no tā, cik ļoti tā jaunā situācija, uz kur mēs dosimies, atšķiras no tās situācijas, no kuras mēs dodamies turien. If you're just going to be born again as a human being in Riga, same sort of standard of living or whatever, then the period of time will be very short. Ja jūs piedzimsiet līdzīgos apstākļos, kā iepriekš, pat Rīgā, apmēram tādos pašos apstākļos, tad šis laika posms būs īss starpā. If it's going to be very different, like in a godly type of situation or in a very horrible animal situation, it will take much longer because you have to be trained and prepared to enter the new situation. Tad ja šī situācija krietni atšķirsies, piemēram, tā būs kāda ļoti tāda dievišķa situācija vai arī pretēji šī elastīgā situācija, kā piemēram dzīvnieku ķermenī, tad vajadzēs vairāk laika, jo būs nepieciešama apmācība, lai jūs iestos šajos jaunajos apstākļos. So from human to dog, it would take time to prepare a person so they're ready to take the body of a dog and live as a dog. Piemēram, no cilvēka uz suni, tur būtu vajadzīgs vairāk laika, lai sagatavotu šo dvēseli, lai viņi būtu gatavi dzīvēji suņu ķermenī un dzīvot kā suns. Is that okay? Vai derēs šāda atbilde? I think yes. So the next question is, in everyday material life we tend to lose our unity with God. How to clarify ourselves of this material, how to become free of this material life and rise up but not become somebody out of this world. Okay. Paravadīt. Jautājums par to, ka bieži vien materiālās pasaules steigā mēs pazaudējam
vienību ar Dievu un kā attīrīties no matērijas un pacelties augstāk, bet te pašā laikā nekļūt par tādiem, kas jau dzīvo pilnīgi citā pasaulē. Yeah, you know, the thing is this, there's a way of life of Krishna consciousness, a way of life according to the Vedic literatures. Ir dzīvesveids Krišnas apziņā, kas ir saskaņā ar vēdisko literatūru. And if you apply that, then you will get tremendous benefit. Un ja jūs to pielietosiet, tad jūs gūsiet milzīgu labumu. But, you know, it's not like you'll lose contact with reality and go off into outer space or something. Bet nav tā, ka jūs zaudētu kontaktu ar realitāti un kaut kur sākat peldēt kosmosā. You'll remain you, but you will be a better version of you. Jūs paliksiet jūs, bet jūs būsiet labāka jūsu versija. And you'll be more able to deal with the situations in life effectively, and you'll be much happier in life. Jūs spēsiet labāk, efektīvi tik galā ar situācijām, un uz dzīvē būsiet krietni laimīgāks. So we suggest to begin by chanting. Tāpēc mēs iesakam sākt ar skandēšanu. Yeah. Okay. Okay, thank you very much. We have, unfortunately, no more questions. And then it means that we have come to an end of our lecture. Diemžēl mums vairāk jautājumu nav, un tas nozīmē, ka mūsu lekcija ir pienākusi galā. Bet tas vēl nav viss. Ārā gaitenī jūs gaida maziņš cienestiņš ar tēju. Tāpat arī Maharaģs lielāko prieku parakstījis Rases izdevuma žurnālu tieši jums, kā arī mūs turpinās izklaidēt muzikāli priekšnesumi no Rasa Mandalas grupas uz skatuves. Teiksim lielu paldies Maharaģam par lielisko lekciju. Thank you, Maharaj, for a wonderful lecture. Spasiba, paldies. And we really hope it's not the last time we get to hear this. I will be back. Un mums ir mazas pateicības dāvaniņas arī. Liels paldies, un mēs gribējām pateikt no Bhakti Caitanya Latvija kolektīva RISEBAS vadībai, it īpaši Sanitē un Ģirtam, kurš Ģirts ir parūpējās par to, lai mūs dzird un lai mūs skaisti redz. Pateiksim paldies arī Ģirtam, kā arī Sanitē un visai RISEBAS vadībai par šo lielisko iespēju šo vakaru šeit pavadīt. Es Ģirtam pēc tam nodošu. Kā arī mēs sarūpējām mazus saldumiņus Maharaģam no Bhakti Caitanya Latvija, kā mazu pateicību par to, ka viņš varēja šeit ierasties un sniegt šo lielisko lekciju. Sorry, Maharaj, this is a present from Bhakti Caitanya Latvia for you. Wow. Thank you. Paldies. Un uzgalēsim vēlreiz Maharaģam. Paldies. Haribo! Jā, dziedātāji laipni lūgt aicināt ieņemt vietas. Un sākās vakara neformālā daļa. We have to distribute these, isn't it? Or Yeah, people what's- can come and ask for signature. Oh, okay. Okay. Now, yeah? Laipni lūgt visi pēc parakstiem un Rases jaunākā žurnāliņa. Oh, can I take this off?